Nu, tātad mēs redzam trinītī iesegtus griestus, tad dēļi ir likti viens uz otru ar vākiem starp sijām, un šo spraugu vai šo tukšumu virs sijas starp dēļiem aizdarina ar māliem. Šī gadījumā meistere ir sagatavojusi pakulu vīšķi, kas ir nedaudz ar māliem tā kā sasmērēts, un tā ir pirmā kārta, kas tiek iespiest šajā spraugā, un ar sliepni vai ar špakteļu lāpstiņu padzīt dziļāk un virsū uzsmērējot speciāli sagatavotu māla jau vai mālus vienkārši. Šī aizsmērēšana vai aizdarīšana ir jāveic tik daudz, tik lielā apmērā, lai māli nosegtu gludi šo spraugu līstes līmenī. Pēc tam to ieziesto daļu nobeidz šādi izlīdzinot, notīrot arī pēc tam dēļus, protams. Un redziet, gludi. Un ļauj māliem nožūt kārtīgi, pirms tos krāso. Lieta tāda vēl, kā redziet, māli ir ielikti diezgan biezā kārtā, un žūstot viņiem notiek rukšana, un var veidoties plaisas. Plaisas var veidoties gan sadurē ar koku, ar dēļiem, vai arī var pārplīst pats ziedums, pati masa. Tas nozīmē, ka pirms krāsošanas būs nepieciešams vēlreiz pārskatīt šo vietu un pieziest, novērst šīs plaisas. Arī šīs pašas īpašības ar šo tvaika vai ūdens tvaiku uzņemšanu un pēc tam atdošanu. Virs dēļiem parasti tika iesegta māla kārta. Šajā ēkā, atsedzot šo māla kārtu virs dēļiem, vēl tika konstatēta sūnas kārtiņa, kas ir antiseptizējošs materiāls. Tad pasargā no koka pūšanas, trupes, un tad virs dēļiem bija segta sūnu kārta, kas pēc tam uz tās likti māli, un māli savu svaru ietekmēja saspieduši šo sūnas kārtiņu. Tā tur pavisam plāna, bet savu misiju vai savu nozīmi veids. Un arī šie māli tiek segti šī paša apstākļa dēļ, ka ļoti labi pirmkārt izolē vai uztur šo mitrumu režīmu telpā, jo gan uzņem tvaikus, gan arī atdod un arī nodrošina uguns drošību. Šie griesti ir specifiski, jo te ir izmantoti vecie griezti ieseguma dēļi, likti trinītī uz jaunām sijām. Jaunās sijas ir priedes koka dēles, priedes koks ar līstiem abās pusēs, un pati virsma nav ēvelēta. Ēvelēta nav tāpēc, lai labāk saķertos ar kaļķu krāsu, ko pašlaik meistere sedz gan uz māliem, uz māla aizdarījumu, bet vēlāk arī uz sijas. Un krāsojums ir tātad uzklājams uz šīm koka daļām, iepriekš zarus gruntējot uz kādas spirtu bāzes lakas, šī gadījumā ar šellaku. Šai gruntēšanai ir iespējams izmantot arī kādas citas lakas, bet tradicionāli tika pielietots šellaks. Krāsošana notiek vienā kārtā, būtu jānotiek vienā kārtā, jo vairāk kārt sedzot šādu kaļķu krāsojumu, var gadīties, ka kaļķis slāņojās un dalās nost pa kārtām. Tāpēc krāsošana jāveic tā sedzoši,
un jāvēro, kā krāsa nosedz kopumā koka virsmu. Ja zari tomēr pēc kāda laika parādās, un tā mēdz gadīties, tad ir iespējams jāpārklāj vēlreiz ar šo kaļķu sagatavoto krāsu, bet gan tādu stipri vien atšķaidīt, lai nebūtu risks, ka otrais krāsojums lec nost. Pēc vecajām receptēm tas ir garāks process. Šī gadījumā krāsa ir ar gatavu kaļķu sastāvu un atjaukt ar ūdeni tādā konsistencē, tādā pabiezā konsistencē, lai netecētu un lai pietiekoši labi sektu šīs krāsojumās virsmas. Viņi vispirms ir attīrīti, visas birstošās daļas, kaļķa krāsas, vecie slāņi tika nomazgāti, vai pareizāk sakot, noslaucīti, nedaudz mazgāti, ja? Un žāvēti šie dēļi bija, un šī telpā laikam arī gruntēti, ja? Jā, šeit arī nogruntēti. Var arī ar citām, var ar krītu krāsu, ar līmes krāsu, bet vispiemērotākais materiāls ir šī kaļķa krāsa, jo pirmkārt viņi ļoti labi saistās ar šo koku virsmu, un otrkārt viņas fizikālās īpašības ir daudz optimālāks priekš koka kalpošanas, jo mitruma uzsūkšana un atdeve ir daudz labāk nekā līmes krāsai vai krīta krāsai. Krīta krāsa patiesībā ļoti slikti turās pie koka. Kokam ir jābūt žuvušam vismaz 2 gadus. Ko tas nozīmē, ka mitrums ir zem 20% koksnē. Un pareizi būvējot šādas ēkas, vismaz gadu ēka tiek turēta bez logiem, ar iebūvētiem koku elementiem, un ēka vējojās, un tiek liekais mitrums izžāvēts, un tikai tad notiek ēkas tālāk apdare un būvniecība. Bet mūsdienās šādu tempu ne katrs var atļauties, un notiek viss daudz straujāk, tāpēc kokus sagatavo jau iepriekš un cenšas panākt tādu mitrumu režīmu, kas ir nepieciešams. Tātad zem šiem 20% mitrumu koksnē. Vēlams ap kādiem 15. Pirms tam bija attīrītas vecās sienas, kuras ir vēlams atstāt vēsturē, ko parādīt. Tad tika nostiprināti vecie paraugi un jaunais paraugs nogruntēts, lai varētu arī piekrāstot līdz vecam paraugam. Tika attīrītas sienas no putekļiem, uzlikts grunts un tad krāsoja ar kaļķa krāsām. Kaļķa krāsa var krāsot kaut vai krustām šķērsām, bet galvenais viņu jākrāso vienmērīgi, lai nebūtu tā kā vienā vietā nokrāsto, pēc tam otrā vietā, jo tas salaišanas process tomēr ir jāievēro, lai nepaliek flamaini, pleķaini tā siena. Ja? Tāpēc arī tiek iegruntēts, lai vieglāk klāt ir to kaļķa krāsu. Teiksim, ja grib jauno apmetumu krāsoja pilnībā, bet ja grib atstāt vecos paraugus, lai viņš būtu skaistāks, tad viņš piekrāso līdz ar veco krāsojumu. Cenšos nokrāsot jauno apmetumu, pielīdzinoties vecajam, lai viņš izskatās smuki, kad nobeidzās. Tās poriņas, lai piesadzās, tāpēc arī var krustām šķērsām krāsot. Ar līmes krāsām var krāsot. Arī tāpat iegruntē sienas, lai vieglāk var salaist kopā visu. Krāsām jau arī labāk ar roti. Ar rullīti viņš ne tā izskatās. Viņš tā aizsedz cietās poras tad ar roti. Šī ir pirmā kārta, bet vēlams divas reizes nokrāstot. Ja grib tādu spēcīgāk, tad vēl var arī trešāk, bet viņš pārāk biezs izskatās. Tā viņš nav vairs tik patīkams. Jo salīdzinot kopā ar to veco, viņš tomēr bišķiņi atšķirās, ja viņi pārāk biezi uzlaiž.
Bet pirmajā kārtā tiešām vēlams tādu bišķi tādu šķidrāku, lai labāk var piesekt tās jaunās poras. Kaut kur pēc diennakts labāk, tad viņš ir riktīgi sauss. Tā, ja ātrāk viņš var raut to apakšējo nost, un viņš var sabojāt to pirmo kārtu, ja neļauj viņam nožūt tā kā vajag. Un salaižot jauno ar veco, labāk izvilkt, lai viņš netājas pārāk tāds bukts, lai neredz. Tāpēc vajag to pirmo kārtiņu tādu šķidrāk, lai viņš sapeld ar to iepriekšējo. Krāsa ik pa laikam jāuzmaisa spainī, jo tomēr pigments ar to kaļķu biezumu nosēžās, ja? Un lai viņš ir vienmērīgs, tad viņš ik pa laikam jāuzmaisa. Tāpat arī tās līmskrāsa arī jāuzmaisa ik pa laikam. Ja? Nepagaina ilgs laiks, ka krāsa nosēdās, ko var parādīt, ka ir ūdens pa virsmu jau veidojas, redzi? Un tad, lai tas nebūtu, paņem un izmaisa, lai nav biezi apakš un virs ūdeņaini. Darbojoties jūt, kad viņš paliek tā kā šķidrums vairāk otā, tek ūdens ārā, tad nots vairāk tek. Sienu pirms krāsošanas mitrina ar ūdeni, kas ir no tā kaļķa nosmelts, ka kaļķa iemērts. Tāds kaļķēns ūdens viņš skatās. Viņš ēdina nost visus tos netīrums, kas uz virsmu ir. Pirms krāsošanas mazgā to sienu ar kaļķu ūdeni, ar kaļķainu ūdeni. Un tas kaļķis ēdina no sūnas un netīrums ēdina no, un tie netīrumi tā tek uz leju un tiek nomazgāta tā siena. Ja ir kaut kur vairāk netīrumu, veco krāsu pabērž ar drāšu virsmu. Jo mitrāks virsmu, jo labāk pēc tam kaļķa krāsa piesaistās. Viņam jābūt mitram, ļoti mitram. Pa slapju nevar būt. Un tagad atkal ar ūdeni. No augšas uz leju šitā šķidriņa leja. Kad viņš nožūs, nekas nav jāgaida. Un kad tā siena mitra, tad var uzreiz krāsot ar to kaļķu krāsu. Kaļķu krāsa ir tāda vienmēr jāpamaisa, jo viņš sēžās. Nedzēstu kaļķi, iemērts izmaisa ūdeni un tas kaļķis karsējās, viņam ir jānodzēšās. Un tagad viņš nodzēšās, tad pēc 2 dienām izveidojās tāda kaļķa mīkla. Un tad to kaļķa mīklu jauc kopā pigmentiem. Tā krāsa tāda sajaukt var stāvēt gadiem, viņa var stāvēt, viņa nebojājas, viņa tikai jābūt slapjai viņai. Viņa nedrīkst kā izžūt spaini sakalst, viņa vairs necietē pēc tam, jo viņi tagad, ka krāso žūstot uz sienas, viņi sasaistās ar to virsmu. Bet ja viņa jau spaini bijis jau sacietējusi, tad uz to virsmu viņa vairs necietē. Viņa vienreiz cietē, pārakmeņojās tā kā. Oksidējās. Un krāso 2 reizes parasti to sienu. Es vienreiz krāso pa diagonāli uz vienu pusi, otru reizi tā uz otru pusi. Šitā kā paceļot, tāda pabijies tā krāsa. Bet ir arī tāds virsums, kas ir ūdeni neuzsūstošs, tās var būt biezāks. Tā krāsa ir atkarībā no situācijas. Mitrā, vēsā laikā ideāli krāsot kaļķa krāsu. Tad, kad saulainā laikā nedrīkst. Saulainā laikā tā krāsa ļoti strauji saulē izžūst un viņi tā kā putekļi pēc tam nobirst. Un ar rotu tikai krāso, ne ar kādiem rullišiem, ne tikai ar rotu. Tāpēc, ka viņu pielotē ar rulli tā virspusēji. Viņš skaitās, ka tāds nepielotēts. Ar otru ritīgi pielotējās klāt pie to virsmu tā krāsa. Un visur ir līdz ūdens spains, jo tas kaļķūdens spains. Tas, kas krāsots, piemēram, ir iepriekšējā dienā, to ir grūti salaist. Tagad paņem ar ūdeni un viņš sapludinās kopā.
tāda pludināšanas metode. Tas viss sapludina veco virsmu jauno, un kaļķis ir ļoti pateicīgs kā materiāls, jo viņu var jebkurā sienā, jebkurā vietā viņu var pielabot. Nav viss siena jāpārkrāso, neatstāja traipus. Piemēram, līmskrāsa, kas pielabo, viņi var redzēt, ka tajā vietā kaut kas ir darīts. Bet kaļķklāsts, viņš šitā ar ūdeni sapludina kopā. Agrāk krāsoto sapludina kopā un pilnīgi neko neredz. Pēc maz laiciņa liekas, ka tas viss ir vienā dienā krāsots. Nu, un šitā, kad uzkrāsojās virsū uz to koku, tad to atkal ir vienkārši. Un viss ir tīri. Eļļas krāsa, piemēram, noķēpa cits virsums, tur tā nevar tik vienkārši. Tajā ar ūdeni vienkārši paņem un noskalo nost. Otro kārtu krāso parasti otrā dienā, jo viņš pirmā dienā smuks piecietē. Otro kārtu atkal sāk ar ūdeni. Saslapina ar ūdeni. Un pa slapi nekad nevar būt. Nu, ir meistari, kas krāso. Pirmkārt viņš krāso horizontāli, otro vertikāli. Pēc būtības nevajag biezu kārtu krāsu. Jo biezāk kārtu krāsu, jo lielāks iespējas, ka viņi lopsies, lupinasies. Ja pēc vairākiem gadiem grib pārkrāsot, tad šī būtu jābērž nost. Un svaigi krāsu jākrāso. Uz notīrītu jākrāso svaigi krāsu. Vislabāk sadzās gaišas krāsas. Un taisni dzeltens pigments vislabāk sadzē. Citreiz dzelteni pigmenti jau vienreiz var nokrāsot. Galvenais, lai būtu vismaz plus 10 grādi. Nav svarīgi, vai tā ir vasara vai vēls rudens. Ļoti ideāli ir rudeņos krāsot tā kaļķa krāsu, tad vēl vakarā, kad nokrāso, pa nakti viņš tas gaisa mitrums apraso, tā virsma apraso un viņš vēl jau vairāk nocietē.